veselība mums ir tikai viena un tādēļ ir svarīgi to sargāt un rūpēties par to. Tādēļ jau šajā sestdienā, 12. oktobrī, Tirdzniecības centrā Kurzem notiks Krūšu veselības diena ar mērķi veicināt iedzīvotāju veselību un bagātināt zināšanas onkoloģisko slimību profilaksē. Aicināt ikviens, kuram ģimenē ir bijuši kādas saslimšanas gadījumi vai paši ir skāris kāds no šiem saslimšanas gadījumiem vai arī vienkārši ir interesi un gribas saprast, kā sevi pasargāt vai arī ko darīt, ja zinat kādu, kurš ir saslims ar šādu slimību. Vēl joprojām Latvijā ir ļoti augsts onkoloģisko slimību saslimšanas skaits. Mēs redzam, ka tas ir tāds vispār Eiropas tendence kopumā. Tādēļ ir svarīgi runāt par šīm tēmām, ir svarīgi saprast, ka mēs neesam viena saslimšana brīžos un gadījumos. Tas ir viens, otrs arī tas, kā mums sevi ikdienā varbūt arī pasargāt un kā mēs varam novērst šādu saslimšanu gadījumus, vai tas vispār ir iespējams, arī to mēs varam uzsākt. Tādēļ ir svarīgi runāt par šīm tēmām. Mūsu sabiedrībā mēs bieži vien izvēlamies noliekt šādus jautājumus, bet patiesībā svarīgi ir izrunāt, saprast, mēs neesam vien un zināt, kur meklēt palīdzību. Krūšu veselības dienas ietvaros ikvienam liepājniekam būs iespēja satikt veselības jomā praktizējušus speciālistus, klausoties izglītojošas lekcijas un uzzinot pieredzes stāstu no onkoloģijas pacientiem, kā arī piedalīties praktiskās uzturmeistarklasēs. Tāpat apmeklētājiem tiks sniegt iespēja apgūt krūšu pašpārbaudi. Patiesībā šī lieta ir jāzina arī vīrietim, jo praksē ļoti bieži tieši vīrieši tie, kas pamana izmaiņas savu sieviešu krūtīs, un tie nav joki, tā ir nopietna lieta, un tādēļ arī vīrietim būtu jāzina, kas tas ir, kā tas izpaužās, un tad šī apmācība notiek uz krūts mulāžas. Arī pagājušajā mēs redzējām, ka bija vīrieši, un mēs priecājāmies, ka vīrietis ir informēts un zinošs un var palīdzēt savai sievietei. Krūšu veselības dienas apmeklētājiem nav noteikti vecuma ierobežojumi. Pasākums tiek organizēts projekta Liepāja vesels aktīvs laimīgs ietvaros. Kā beidz šī onkoloģijas tēma, tad novembris, tāpat kā pagājušajā gadā, ir garīgās veselības tēma, būs atkal garīgās veselības nedēļa, kurā 4 dienu garumā pievērsīsim uzmanību dažādajiem garīgās veselības jautājumiem. Par to programmu vēl sakos, tūlītās pēc šī pasākuma beigām. Tas vairāk būs semināra veidīgs vai praktiski? Gan praktiski, gan semināri, tur būs dažādas nodarbības, tāpat kā pagājušajā gadā, gan praktiski vingrošana, gan lekcijas, gan ļoti dažādi, jā, tā kā aicinam. Turpiedalīties un turpinās mikrorajonu vingrošanas, cik vienam interesentam ir pieejami 4 mikrorajonos un turpinās arī vingrošanas nodarbības slēgtām grupām, kas ir dažādu vecumu gan bērniem, gan senioriem un cilvēkiem ar invaliditāti, tā ka viss šīs lietas turpinās.